Gleznotājs Helēnas Henriksons sadarbība ar Andri Grīnbergu sākās 80. Gadu beigās, kad mākslinieca izstādē Berlīnē uzgleznoja Andra portretu. Kopš tā laika abi ilgi nebija tikušies. Šogad jaunā portreta lidojumā tapšanai Andris Grīnbergs atkal pozējis Henriksonai. Tas varētu būt tā kā brīvais kritiens. Nu, tādēļ, ka dzīve met kūliņus un kaut kad viņai jābeidzās arī. Es priecājos, ka portrets man izdevās. Es pat neizmantoju fotogrāfiju, bet vienkārši es viņu ļoti kārtīgi uzzīmēju. Nu, viņš ir ļoti skarbs un ļoti neglēmojošs cilvēks. Un, nu, es domāju, viņš piekrita tam koncepcijai manai. Abu personību sadarbība šīs vasaras mākslē vajag telpu programmā, kuratorei Ievai Kalniņai ir bijis kā patīkams piedzīvojums, kas tapis viegli un pašsaprotami. Man bija ideja, un es taustoties piezvanīju Helēnai, un es saņēmu pilnīgi tādu atvērtu sajūsmas strūklaku, ja, kas vienkārši nozīmē, ka tieši tā tam arī vajadzēja būt. Un es arī pati jūtos ļoti gandarīta par to, ka šis otrs Andra portrets ir tapis, un es domāju, ka tas ir nozīmīgs notikums. Helēnas Henriksons personāla izstāde lidojumā fondā Mākslē vajag telpu vasaras mājā būs skatām divas nedēļas, bet 17. Augustā norisināsies mākslinieces autorvakars. Līga Gaigala, Normunds Čirksti, Latvijas televīzija.